Jelgavas novada zaļiniekos jau ceturto reizi notiek profesionālo skolu audzēkņu meistarības konkurss krāsošanas un apdaras darbos. Šogad tajā piedalās 14 komandas. Lai gan audzēkņu darbu vērtē žūrija, lielākais iegūms esot nevis diplomi, bet gan iespēja teorētiskās zināšanas pārbaudīt praksē un novērtēt konkurenci, ar ko būs jāstopas, ieejot darba tirku. Turpina TV Spektrs. Gaitenes zaļinieku komerciālās amatniecības vidusskolas dienesta viesnīcā ir aizpagājušā gada profesionālo skolu konkursantu veikums, bet šoreiz topošajiem krāsotājiem un apdaras darba meistriem uzticēts nokrāsot sienas istabiņās un papildināt tās ar dekoratīvo apdari. No tā iegūst visi, būtībā iegūst visi. Un galvenais, protams, ir audzēknis. Skola iegūst paliekošu skaistu istabiņu, izremontēt jaunu. Nu, audzēkņiem ir pieredze un kaut kas tāds, ko viņi atcerēsies varbūt ilgāku laiku. Uzrunātie konkursa dalībnieki ir viensprāts, ka tas, ka viņu veikums būs redzams vēl gadiem ilgi, uzliek papildus atbildību. Domas gan dalās par to, kurš no uzdevumiem ir sarežģītāks. Ornamenti vieglāk nekā sienu krāsošana man šķiet, jo krāsas veids, ko mēs tagad krāsoju sienas, ir pirmo reizi, ko es mēģinu ar kolēģi, un tas sagaidā mazliet grūtības. Ornamenti izdomāšana viegli un līmēšana krāsošana arī viegli. Un kas ir grūtāk vakar to sienu krāsot, jeb šodien tos ornamentus? Ornamentus ir grūtāk, protams. Kāpēc? Tur ir sarežģītāk mazliet. Tur skočam jau precīzi, visam precīzi. Jāpiebilst, ka šajā konkursā gluži kā darba tirgu uz vienlīdzīgiem noteikumiem startē gan tehnikumu, gan speciālo skolu audzēkņi, kuri apgūst krāsotāja profesiju. Teiksim, ātruma ziņā varbūt šie bērni ir nedaudz lēnāki, bet teiksim, kvalitātes un izpratnes un visā pārējā ziņā viņi ir līdzvērtīgi. Viņi ir. Kādus paņēmienus izvēlēties uzdevumu veikšanai paliek pašu audzēkņu ziņā, bet žūrija pēc septiņiem kritērijiem vērtē gala rezultātu. Ir nogruntēta virsma, un tālāk jau viņi krāsojuši paši. Katrs skatījās, cik reizi jākrāso, kā jākrāso. Mēs vērojam, kā tiek darbs pildīts, cik pareizi ir krāsots. Nu, pat cik tie ir mūsu produkti, tad mums svarīgi arī, lai šos produktus pareizi pielieto. Un mēs ne tikai sekojam tam, mēs arī palīdzam ar padomu, tā lai viņi turpmāk ar vien precīzāk un pareizāk strādā. Profesionālo izglītības iestāžu audzēkņu konkursu krāsošanas un apdaras darbos notiek jau gandrīz 10 gadus, bet zaļiniekos audzēkņi tieks jau ceturto reizi. Šogad konkursā piedalījās 14 komandas no Latvijas un Lietuvas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.